Es esmu Dainis, man ir 51 gads. Manuprāt, lielā mērā skaistums, cilvēks skaistums, tas ir veselīgs cilvēks. Veselīgs, harmonisks cilvēks. Tas arī ir skaists cilvēks, kas ir saskaņā ar sevi. Nu, veselīga cilvēka māda, nu, viņš jau uzreiz ir skaists, viņš staro prieks tādu satikt. Nu, varbūt kaut kāds, nezinu, sejas vaipsti, augums varbūt skaisti mati, varbūt skaistas acis, varbūt skaists deguns, lūpas, es nezinu, skropstas, nu, ja runājam par cilvēka sevi, ja. Bet tas nevienmēr ir tas galvenais un tas noteicošais. Kāpēc mēs katrs pat kādu, jebkuru katru citu cilvēku sakam, jā, tas ir skaists cilvēks. Varbūt viņam pat ir kaut kādas, nu kaut kādas lietas, nezinu, nu, traumēta varbūt ir tā pati seja, jā, bet viņš tik un tā ir skaists, tieši tāpēc, ka varbūt viņam iekšējā pasaulē ir ļoti brīnišķīga. Jā, viņai ir ļoti skaistas acis. Viņai ir ļoti skaists deguntiņš. Viņa ir ļoti skaists smaids. Viņa ir skaistāka. Nu, ja cilvēks ir, nu, kā mierā ar sevi, ar labi, viņš cilvēks nekad nav mierā ar sevi, bet ja viņš brīnišķīgi sadzīvo ar sevi, savām domām, savām izjūtām, ar visu, kas ir apkārt ar saviem līdzcilvēkiem, ja viņš ir dzīvo un priecājas par šo te dzīvi, jebkurā situācijā. Pat tad, ja nav varbūt īsti par ko priecāties, ja tomēr prieks, jā, prieks arī ir skaistums.